Parasti, kad mēs ar draugiem savācamies tādos bariņos, mēs dodamies pāris dienu pārgājienos un aizbraucam kaut kur tālu ar vilcienu un vienkārši ejam cauri mežiem un pilsētām. Vispār, man liekas, iepazīt dabu ir tikai ļoti interesanti. Dodoties dabā, to vairāk var izprast. Ja tas vienkārši ir ļoti labs veids, kā atslābināties, tīpaši pandēmijas laikā, kad mēs visi sēžam mājās, mēs ļoti bieži esam iesprūduši savā galvā, mēs nevaram tikt no tā vaļā, tad ir ļoti labs veids, kā atslābt un piepildīt to galvu, varbūt ar pozitīvākām enerģijām. Pie melna. Mēs uz viņa alu. Šitie tie avoti, no kuriem labāk nedzirst laikam. Cik romantiski. Lūdzu, jaunieši. Sigulda. Man tikko atnāca īziņi no gaidu un skautu vadītājs. Sveiks, Kristiāna, Roberta un Edgar. Esat izvēlējušies ļoti skaisti dienu pārgājienam. Nu, paldies! Jums šodien jāveic šādi uzdevumi. Pirmais, jāizveido 15 sekundžu video ar spilgtākajiem dienas iespaidiem. Otrais, jāatrod piemērota vieta vakariņu gatavošanai. Šitien kaut kur citur varbūt pastīsimies. Un trešais, jāatrod viens aizsargājums augs un jāiznes dabā atkritumi. Jā. Izsaukuma zīme. Man purvs liekas īpašs, jo ir sajūta, kas būtu aizceļojis kādus 500 km uz ziemeļiem, nonācis kaut kur tundrā, kur ir tikai ļoti, ļoti mazi kociņi, tikai daži ezeriņi un tukšuma sajūta. Tas man purvā patīk. Un tas ir ļoti ērti pieejams, neceļojot ar lidmašīnu. Man ir jauna ziņa. Man saka, labrīt, Amanda, Laura un Nauri. Jūs uzdām pārgājienā. Nosaukt 5 lietas, ko purvā nedrīkst darīt, atrast rasenu un pastāstīt, ar ko tā īpaša, un izveidot TikTok video ar dienas spilgtākajiem mirkļiem. Neiet čūskoks. Nu, tas tās dzērveni. Dzērveni? Bāja labā. Dievs nomī. Šodienas mērķis ir doties pārgājienā. No Pablosts uz Jūrkalni, kas ir aptuveni 19 km, un paralēli tam pildīt arī dažādas uzdevumus. Sveika, Kristiāna, Elizabete un Jūrda. Jūsu uzdevumi maršrutā. Noskaidrot, kas ir krasta erozija, kas to rada un kādi faktori to ietekmē. Veiksmīgi šķērsot rīves ietek jūrā. Izveidot 15 sekundžu TikTok video par spilgtākajiem pārgājienu mirkļiem. Šis būs interesanti. Jā. Nu, labi, krasta erozija. A, kas ir krasta erozija? Tad geogrāfijas stundā nemācīja? Nē, es esmu aizmirsis. Ja, nu, šitais izstāsts diezgan, es tādu Rīgā neesmu redzējis. Mēs varētu varbūt ieguglēt aizsargājums augus. Noteikti. Tu tikai negriezziņu uzreiz. Jā. Evo, tā ir rasena. Tā sarkanā? Tā sarkanā, jā. Tā mazina. Jūs zināt, ar ko viņa ir īpaša? Vai tas nav Latvijā vienīgais kukaiņēdāja augs? Tas ir. Es kaut kādu baktērijas. Jā, pēc kaut kāda vīrusa ar tiem asumiņiem malās. Jā, tiem baktiņiem tā kā, jā. Šajā vietā, jā.
rāmējot somu uz purvu vai būtībā jebkuru pārgājienu, svarīgākais ir pirmkārt nepaņemt pārāk daudz. Jāizdomā pirms to mantu vēl krāmēšanas, lai soma nebūtu pārāk smaga. Un tad ir jākrāmē mantas pēc tā, cik nozīmīgas viņas būs un cik bieži viņas būs jāņem. Piemēram, kaut kāda saga vai guļamais vai kaut kas tāds ir pašā apakšā. Augstāk varbūt ir rezerves drēbju kārta un pašā augšā tad būtu jāliek ēdiens vai maisiņš atkritumiem. Tā, nāciet tuvāk, nāciet tuvāk. Kas mums te slēpjās šajā biotopā? Mums ir kāds svešķermenis. Viņu mēs ņemsim līdzi. Mums bija tāda latviešu valodas skolotāja, kur 5. Klasē mums veda ekskursijās. Un gāja un vāca visus mēslus pa ceļam. Un tajā laikā mums likās, ka viņi vienkārši traka, ko viņi tur ņemās. Bet šobrīd es saprotu, cik viņi gaišs cilvēks ir, ka viņi ejot dabā neko neatstās. Ko tu atradi? Jā. Ok, labi, pagam. Paņemsim. Sapacināsim. Reklāmas kampaņa par cūkmeni to darīja jau vairāk kā 10 gadus, bet tas nemainās. Bet tiešām viņš izstāsts kā advents vainīgs, jo pastāties visi ir atkritumi, kas ir savā. Kaut kādu birsti. Varbūt tā ir tiešām bijusi. Tur ir klāt, jā. Tas varētu būt kaut kāds kuģim. Varbūt. Jā, pie kuģa varētu. Ko es cilvēku tā daru? Man liekas, tai būtu jābūt tā kā pilnīgi pašsaprotamai lietai, ko tu jau bērndārzā iemācies, ka dabā ir kaut kāda kārtība un likuma, kuras nedrīkst izjaukt. Kur nu vēl atstāt kaut kādas atkritumus? Sēž tādi trīs. Tie varētu būt mamutu dibeni. Atpūšas. Jā, arī milzīga kamieļa kupri. Mēs dodamies pārgājienā gar jūru, un mums ir visādi uzdevumi. Viens no tiem ir noskaidrot, kas ir erozija. Mēs paši nevarējam saprast, kas tas ir. Varbūt kāds no Pasaules dabas fonda to zinātu. Varētu mums pastāstīt, jā. Jā, tā ir nopietna problēma, sāca nolēgt. Krasta erozija ir augsnes un ieža izskalošanās piekrastē. Tas ir dabisks process, bet šobrīd klimata izmaiņa ietekmē krasta erozija notiek straujāk. Spēcīgas vētras, siltas ziemas, globālā ūdens līmeņa celšanās ir klimata pārmaiņa izpausmes. Arī cilvēku tieši darbība veicina eroziju, būvniecība jūrā un piekrastē, turismu pieaugums. Pēc 10 vai 20 gadiem vai jūs būsiet paņķieri, vai saimu deputāti, vai bibliotekas darbinieks, vai lauksēmnieks, katram būs jādomā, ko viņš var darīt klimata labā. Es sapratu, ka cilvēku ikdienas darbības var ietekmēt pasauli globāli, un ka tas ir mūsu rokās, vai mēs atļaujam pasaulē noiet pa burbuli, vai tā kā atļauj viņai atkal uzziedēt. Kaut kā liekas, ka mēs esam tā robeža paaudze, kas kaut ko tomēr var darīt lietas labā, lai vēlāk nebūtu tā, ka ir galīgi par vēlu. Manas kājas, manas kājas. Es ceru, ka šis nenonāks filmā. Kā es sūdzos par savām kājām. Ja mēs dodamies pārgājienā, tad, ja kāds tiešām tā kā nevar paiet, ir piekusis, tad droši tas ir jāsaka. Un mēs taisam pauzīti. Jū! Ā, tik mīlī! Es arī gribu tur. Maziem. Jūrģi! Tev viss labi, Jūrģi? Jā, zars salūzi. Viss labs? Nē, tikai bots. Vajag noteikt rezervas drēbes, ja no iekrīt upītē un saslapina botas. Te vairs iet nevar laikam, te jau sāk ļoti grimt iekšā. Te ir kaut kā tā. Ja mēs vēl būtu gājuši kur vēl kurpēm. Ar kurpēm mēs būtu vismaz līdz potītēm iekšā. Jo purvs ir viltīgs. Un nekāp gaišos sagnos. Pat jau šķiet, ka viss ir līdzens, tur apakšā var būt ūdens. O, dzērves. Jā. Jā. Starp citu, zinājāt, ja mēs uz purvu nakti pavasarī, tad, ja mēs dzirdētu putnu skaņas, tad tas liktos ļoti skaisti, bet mums būtu jāiet prom no purva. Jā, tāpēc, ka tas mātītas cenš aizsargāt savu to līgzdu, un tad viņas pamet savus mazuļus, ka viņi var nosalt, un tāpēc, jā, jau uzreiz jādodas projām. Jā, un vēl man tas atgādina, ka ir pirms došanās jāizpēta, vai
maršrutā kaut kur nav tie mikroliegumi vai sezonālie liegumi, jo tie arī mēdz uz ligzdošanas sezonu būt, lai nesanāk ieiet melnā stārķa ligzdas zonā. Jā. Purvā ejot, lai pārvarētu bailes, ir jāņem pirmkārt purva kurpes, kas to visu pirmkārt padara vieglāk izdarām un mazāk arī bailīgi kaut kur iegāzīsies. Var sākt ar iešanu pa laipām, varbūt iešanu kaut kur pašā purva malā. Un, protams, ir jāiemācās, kur nekāpt, kur kāpt. Zināšanas palīdz nebaidīties. Pastamies uz to gauju. Oi, forši. Būt vienlīdz varētu nopaldēties. Tas skats, tā pati ainava, ko tu kaut kāds tas, nezinu, estētiskais baudījums, ko tu gūsti, tā kā tas, man liekas, ir dabā visforšākais. Un arī zaļā krāsa ļoti nomierina, ja tev ir tāda saspringta tur ikdiena. Nu šādi te, lūk, augi. Jā. Kā tev liekas? Nu, pēc kā šitas izstāsts? Kā viņi varētu? Kamiļpapēdis kaut vai? Kamiļpapēdis? Varbūt kumiļpēdi drīzāk, ne? Nu, iegūdulē pasmēr. Jā, īstenībā līdzīgs. Jā, kumiļpēdi varbūt. Tur ir? Latvijas DabLV par šo mums diezgan labi varētu pastāstīt. Par visām aizsargājumajām sugām. Tik visam, nu, es zinu, ja šo jau no vērniem smugurentā ir. Mugurents ir draudzīgi lakstaugi ar rasniem, sulīgiem, horizontāliem, ložņājošiem sakneņiem. Lai ko tas mums izteikt, vai ne? Tas, ko vajag zināt, ka šitās nav mellenes un ēstiņas nevajag. Jo viņas ir diezgan indijas. Mm-hmm. Jā. Kā ir ar šo? Šis ir mans uzvārds. Uzvārds man pirmā daļa. Es teicu, tāpat vēl maz kukainītes ir patrāpies. Tā ir meža kosa. Tā ir meža kosa. Nu, ej, meklēt tālāk, ne? Šitas biotops. Tu esi biotopā tagad. Šitas visas biotops. Nu, te mums ir kaut kāds vēl, bet es... Katru puķīti, ko mēs satiekam, spiega nav aizsargājami. Bet viņi iztās. Šī nav. Viņa ir reta. Tā ir vienīgā, ko mēs redzam. Šajā takā. Au, oh, mūsu draudzene čūskoga. Paga. Aha. Mm. Jā. Ir indīga, ja? Pagaršai. Šitā ir indīga, ko es jāuzmanās. Jā, un eko kosīšu apkārt arī. Tas nozīmē, ka ir laba kompānija. Jā, nav vientuļi. Forši ir, jā, es domāju. Čūskogā. Kaut kāda sēnīte. Četrlapu čūskoga. Tas ir melnatu dzimtas daudzgadīgs lakstaugs, kas sastopams Eiropā un Rietumazijā. Bet ko par to indi sāka? Mitros, krūmājos un mežos. Par to indi, loģiski par to indi ir interesantākais. Ja? Viss augs ir cilvēkam indīgs, viss augs. Tajā ir saponīni, kas izraisa sāpes vēderā, vemšanu, caureju, sirdsdarbības traucējums un reiboni. Oi, ko slikti. Jā. Arī no pieskaršanās vai tikai apkaršanās? Nu, laikam viss augsts. Es nezinu, nu, droši jau, ka... Iekšējai uzņemšanai kaitīgi. Bet instrumenti, pasties, čūskogas ir Paris, tā kā Parīze. Mm. Kaut ko tas nozīmē? Kvadrifolija, četrifolija. Četras Parīzē. Folijas. Parīzē četrifolija. Tad čūskoga ir Parīze. Parīze, Parīze kvadrifolija. Nu, tas sanāk. Tur ir šūpols. Tur ir šūpols. Ā, šūpols. Bet zinu, kas man patīk? Lieta, ko redzu ļoti bieži Latvijas laukos. Vienkārši pļāvas vidū vai lauka vidū. Milzīgs koks, biežāk ozols. Tik skaisti. Šis arī gan ir pelašķi. Smaržo tēju, Ainim. Un pusmaržo. Smaržo kā tēju. Un tu esi pārliecināt, tās dzeltenās nav dertieši? Jā. Ej, es tik senēt šūpoju, es tiešām forši. Es ticu. Atrodīt savu šūpalsku.
Tur vienkārši jāiet, kīkeļ, nevis jāsalst. Paņem vienā pusē nūju. Dod roku. Vaiku patīkami! Vaiku patīkami! Ļoti laba vieta, kur noskaidrot dažādas padomas, kā šķērsot upi, ir www.scoutandguides.lv sadaļā dabā ejot. Var atrast dažādus knifus, kā vispār iet dabā, ko darīt, un tur ir arī par upi šķērsošanu. Es skatos, kur ir seklākā vai arī šaurākā vieta, un skatos arī to, cik spēcīga ir straume. Kristian, tu pārbaudi, kā tur ir. Labi. Ev, šis ir bīstam. Te paga. Jā. Es domāju, ka mums jāsauc helikopters. Halo, dzirdēt? Tad tu atrod to vakariņu vietu un savāc mums apakaļ ceļā. Jā, kamēr jūs tiksiet pāri. Davai. Tu sazvanamies. Čau. Jā. Čau. O, kur tagad? Nē, tehniski pēc kartas sanāk, mums ir jāiet tur, bet galva nepiekrīt. Tik un šāda. Nu, it kā jā, kur mēs esam, mums ir jāiedrošina šitā vienkārši tagad te pāri, vienkārši, pa mežu. Mums tagad vispār uz otru pusi. Tas vispār ir loģiski, tāpēc, ka tur ir tās priedes, un mēs nācām no tās jā. Puses. Jā. Jā. Mums ir jā. Ok. Mums arī sanāca mazliet tikai nomaldīties uz nepareizo pusi, bet tad apskatījāmies telefonā, kur mēs esam un uz kuru pusi mums jāiet, un tad jau tikām arī līdz galamērķim. Varbūt mēs paliekam te. Bet te nevar. Te nedrīkst. Kāpēc? Tāpēc, ka te šeit tā kā, ir aizliegums. Šeit nedrīkst celt telts un nakšņot. A kur tu vēl? Nu, kaut kur augšā, kur ir kempings kāds vai kur drīkst to darīt. Jūras krastā pilnīgi noteikti tā kā nevar kurināt ugunskuru. Drīkst tikai tajās vietās, kas ir tam paredzēts. Un gulēšana tieši tas pats. Gulēt drīkst tikai tam paredzētās vietās, kempingos dažādos vai arī mājiņās, kas tam ir paredzētas. Tu var uztaisīt to kameru, ka krātās cipu lācis kaut kāds. Nē, abi sākuma aizēt. Jānis Siguls, jā. Šeit pat netālu arī uzauga. Ko? Ok, paga, sapmatu riņķī. 3, 2, 1, aiziet. Bēgu bojā! Jūs esat pamanījuši, ka ārā vienmēr ēdienas garšo daudz stresa labā. Man tā ir ar manā putra. Es mājās pat kā nekad neēdu. Nomadnēs, kad ir manā putra, tad vienkārši ir jāēd manā putra. Bet tā ir. Nomadnēs šo ēst mājās nebūtu tik laba. Oh, jūs redzat to pašu, ko es? Wow! Vieta lielais akmens! Mēs esam izpildījuši, man liekas, to uzdevumu atrast adekvātu vietu, kur uztaisīt vakariņas. Jā. Jo kas ir svarīgi, vai ne? Nu, kas ir svarīgi? Ka Nacionālās parkos ugunskurs var kurināt tikai labiekārtotās vietās. Kā šī? Jā, tā kā es domāju salsa malciņu. Jā, mums nevajag lasīt. Es taču visu dienu nesāju pagalu līdz. ok. Ko, tev vienu pagalu taču nedeg, man ir vēl viena. Ideāli. Un jūs ar divām varēsiet, jā? Tagad ir tas brīdis. Parādi, ko jūs paņēmat? Purvā līdzi ir jāņem ēdens, kas ir vai nu pagatavots, vai arī nav jāpagatavo. Tāpēc man nebija līdzi nekādu deseņu vai maršmelo, ko cept. Jo purvā nedrīkst īsti kurināt uguni, jo purvā var sākt gruzdēt kūdra, un kūdra gruzd ļoti ilgi un ir ļoti grūti nodzēšama. Un var veidoties milzīgas izdegušas platības. Lai iededzinātu ugunskuru ar vienu sērkociņu, kā man tas izdevās šoreiz, ir nepieciešama diezgan liela veiksme, bet arī tas, kā tiek sagatavots ugunskurs. Es nezinu, vai man tas izdotos lietainā laikā, jo šajā gadījumā mums bija sausa malka, un mēs pa ceļam bijām savākuši diezgan daudz bērza tās, kas ir ļoti labs iekurs. Un tad aizdedzinot tāsi, man izdevās aizdedzināt arī visus pārējās skaidiņus, ko es biju sataisījusi.
Vai nu šitais un tas, vai tas okay. un tas. Es nezinu, kā labāk gribās. Tas man liekas, jā, šitie mēs varam savienot divus, un tad būs savienība. Tā, es lieku uz to, lai viņš būtu visīsākais. Mhm. Aman, tu skaties, tev šitais būs jādara tūlīt. Teltis mēs neceļam, tāpēc, ka pirmkārt šeit var būt slapš, un otrkārt šeit nav arī nevienas līdzenas virsmes. Viņu cēk likt augstā. Nekas nevēl. Nē, es tagad esmu noguļos, es nepieskaros zemē. Man tā liekas. Tad, kad mēs radām dziesmas, nu, mēs mūziķi, mākslinieki, mēs vienmēr dodamies uz kaut kādos izbraukumos, mēs to saucam par radošajām nometnītēm, un tas vienmēr ir kaut kur pie dabas, lai varētu izbēgt mazliet no tās ikdienas rutīnas un riteņa, un līdz ar to arī tā dabas klābūta noteikti mums palīdz un kaut kā tiek translēta. Robert! Atnācis, tu gribēji parādīt tāds dienas atskatiņš, man liekas, patīkams. Tagad gaidot zupu, jā. Pirmizrāde. Pirmizrāde. Un brīdināšu, tur būs daudz dramatiski spriedzes actions. Un dramatiski, jā, tā kā nesabīstaties. Nābi, ja es krītu, tur man ķer. Jāsglūts, jā. Šeit pat netāl arī uzauga. Tur tas lācis vai nekas bija? Jānis Sigults, jā. Šeit pat netāli arī uzauga. Ko? Bērnu mājā! A kas notiek? Krišķiks viņu pēc medībām nomzgēja rokas galvā. Jā, vāsenīm. Lāču plēses bija, jā? Jā. Malis. Vai, mans mēstars. Tā ļoti komfortabli vēl šūpojas. Labi. O, oh, Dievs, kā! Faktiski visiem mūsdienās ir sociālajie tīkli. Mēs tos izmantojam ikdienā, katru dienu. Un, man liekas, to, ko mēs redzam, tas tomēr vai nu mēs tiešām par to padomājam, vai tas tik un tā nosēžas tā kā zemapziņā. Un mēs tik un tā varbūt kādā brīdī tā kā atceramies, es redzēju to video vai to bildi vai reklāmu, un tad mēs tā kā par to aizdomājamies. Draugi, skatāmies man TikTok. Normāli. Jā, jā ļoti patīk. Jā, ļoti labi. Mums ir populāri. Nu, labi. Nu, labi. Bija vērts, jā, stiept. Jā. Mm-hmm. Pēc tik ilgi pārgājām, tiešām. 50 km dienā. Diezgan iesvainīgi. Un cik nedēļas mēs gājām? Kurš tu vairs skaits? Jā, es arī. Cik tu dienas bija pazudis mežā? Liekas, ka mēs vispār esam cilvēks bišķiņ atrauti no tās dabas baudīšanas. Tik aizņemti, visiem jāstrādā un tur jāmācās. Bet jā, gribētos vairāk. Jā, man liekas, pārgājiens ir tāds labs restartiņš smadzinēm un atslēgties no visa. Nedomāt par ikdienas sīkumiem. Vienkārši ejiet dabā ar forši.